No 14. jūnija līdz 31. jūlijam pilsētas svētku ietvaros Daugavpils turisma informācijas centrs rīko fotoorientēšanās spēli Daugavpilīs 746. Šogad pilsētas svētku tematika ir veltīta transportam, tāpēc fotoorientēšanās spēle sniegs izzinošu ieskatu par satiksmi un transportu Daugavpilī. Ikvienam Daugavpils pilsētas viesim un iedzīvotājiem tā ir lieliska iespēja jautri pavadīt laiku, kā arī pārbaudīt savas zināšanas. Lai piedalītos spēlē, ir nepieciešama uzdevumu lapa un karte, kuru var leju pielādēt no mājas lapas www.vizitdaugavpils.lv. To visu var saņemt arī Daugavpils turisma informācijas centrā Rīgas ielā 22A. Uzdevumu lapā ir 15 dažādu objektu fragmenti bez paskaidrojumiem, kur tie ir uzņemti. Šīs interesantās detaļas ir saistītas ar transportu un satiksmi Daugavpilī. Spēles dalībniekiem ir uzdevums saprast, kur tapis katrs fotoattēla fragments, jāatrod konkrētā vieta un jāatzīmē tā kartē. Fotoorientēšanās kartes tukšajā aplī dalībniekam jāieraksta atbilstošs cipars no darba lapas attēliem. Doties fotoorientēšanās spēles objektu meklējumos var kājām, braucot ar velosipēdu, sabiedrisko transportu vai auto. Aizpildītās darba lapas līdz 31. jūlijam jāiesūta elektroniski uz e-pastu turisms@daugavpils.lv vai jāiesniedz Daugavpils turisma informācijas centrā. 6. augustā izlozes veidā starp dalībniekiem, kuri pareizi aizpildījuši darba lapas vai ieguvuši lielāko punktu skaitu, tiks noteikta balvu ieguvēja. Uzvarētāji varēs izbaudīt ekskursijas, dažādas izklaides, saņemt biļetes uz izrādēm, ekspozīcijām, kā arī grāmatas, ko dāsni piedāvā akcijas sponsori. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.